Ko liksim uz kārā zoba? Digitālo brokastu. Saldais ēdiens. Labrīt, klausītājs! Sveicam jūs atpakaļ pie digitālo brokastu galda. Droni jeb tālvadības bezpilota gaisa kuģi ir kļuvuši ļoti pieejami sabiedrībai. Pašreiz Latvijā ir reģistrēta aptuveni 6000 tālvadības pilotu, no kuriem vairāk nekā puse, jeb aptuveni 3400 ir iegūši kvalifikāciju apliecinošu dokumentu. Tātad viņi ir tiesīgi vadīt nedaudz smagākus dronus. Arī reģistrēto eksploatantu skaits ir pieaudzis līdz 3200, kas ir par 60% vairāk nekā pērnā gada jūlijā. Ņemot vērā šo informāciju, parādījusies nepieciešamība novērst riskus, kas saistās ar dronu nepareizu un neatļautu lietošanu. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc ir izveidota dronu uztveršanas sistēma. Kāpēc tāda nepieciešama un kā tā strādā, vaicāsim mūsu šīs dienas raidījuma viesiem. Un ar mums kopā ir Valsts aģentūras civilās aviācijas aģentūra bezpilota gaisa kuģu lidojuma drošuma nodaļas vadītājs Ilmārs Ozols. Sveiks, Ilmār! Sveiki visiem! Kā arī Rīgas pašvaldības policijas galvenais sabiedrisko attiecību speciālists Toms Sadauskas. Sveiks, Tom! Sveiki, sveiki! Nopietna cilvēka kompānija, nopietna tēma dronu, tu teici, uztveršanas vai novērošanas? Nu, tur tāda uztveršana, identificēšana. Vesela sistēma, lai pamanītu dronus gaisā. Nopietna tēma, taču pirms mēs ienirstam šajā nopietnajā tēmā un tad saprotam, kā tad droni tiek novēroti, pamanīti un uztverti. Varbūt sākumā ieskicējam Ilmār mūsu klausītājiem par to, no ar kādiem mēķiem Latvijā pārsvarā droni tiek izmantot, jo nu, tie mēķi varbūt dažādi, vai ne? Tur izklaide, darbs, varbūt jau sports un tā tālāk, varbūt ir ieskicēt to kopējo dronu ainu un situāciju Latvijā. Protams, joprojām droni lielā daļā gadījumu tiek izmantoti izklaidei, brīvā laika aktivitātēm, bet arvien vairāk tos izmanto arī dažādiem komerciālajiem mērķiem un specifisku uzdevumu izpildīšanu ne tikai komerciālajā pasaulē, bet arī tiesību sargājošajām iestādēm, policija, robežsardze, lai veiktu savas funkcijas daudz efektīvāk nekā tas tika darīts agrāk. Un attiecīgi tas kļūst jau par tādu ikdienas rīku arvien vairāk uzņēmumos, iestādēs, kompānijās, attiecīgi, lai darītu savus darbus efektīvāk. Pirms šī raidījuma mēs LSM sekotājiem, Instagram konta sekotājiem jautājām, vai Latvijā dronu lidināšana ir pietiekami stingri regulēta. Starp citu, interesanti, ka atbildes sadalījās tieši puses puses. To, protams, nevar uzskatīt par reprezentīvu aptauju, bet nu, tas nozīmē, ka tomēr nu, vismaz puse ir dzirdējusi par to, ka kaut kāds regulējums ir, vai ne? Un, laikam jau atkarīgs ir, vai cilvēkam ir drons vai nav, jo no tā jau arī atkarīgs ir, vai viņš izjūta kaut kādu regulējumu vai nē. Gan jau, ka dažādi iemesli šo ietekmē, bet beigās mums ir skaidrs, ka ir regulējums, mums ir arī novērošanas tehnoloģija. Ilmār, tad paturpināsim ar tevi pastāst lūdzu, kā tad mēs nosakām Latvijā, nu, konkrēti laikam jau Rīgu, mēs par Rīgu šobrīd runājam, kā droni tiek pamanīti. Tad vispirms jau jāsāk droši vien, ja drīkst maz komentāru par to, kāpēc tas regulējums ir. Lielā mērā tādēļ, ka tās tehnoloģijas attīstās, palielinās automatizāciju, viņas paliek vienkāršāk lidināt, cilvēkiem vajag mazāk prasmes, lai to darītu, un tam visam līdz nāk dažādi riski. Cilvēkiem pieaug vēlmes, citi savukārt jūtas apdraudēti, un līdz ar to jāatrod dažādi tehnoloģiskie risinājumi, arī tostarp regulējums, lai tas būtu kaut kādos grožos un droši galu galā. Un tad attiecīgi viena lieta ir regulējums, kas ir Eiropas līmenī noteikts, un Latvijā mēs tikai nedaudz varam kaut ko papildus pamainīt vai atregulēt sīkāk, ko mēs varam darīt. Lai to visu varētu pāraudzīt, ka tas ir droši, tātad ir dažādi tehnoloģiskie risinājumi, un tostarp uztveršanas iekārtas ir viens no tiem, lai visu pirms varētu monitorēt situāciju un nevis pieņemt, ka droni ir vai nav, bet balstīt gan šos ierobežojumus, gan arī regulējumu prasības, balstot uz datiem, uz kvalitatīvu informāciju. Tas ir viens no primārajiem mērķiem, kādēļ arī ar Kohēzijas fonda palīdzību civilās aviācijas aģentūra iegādājā šīs iekārtas. Nu, un, protams, tas ir arī tehniskais līdzeklis, lai tie, kuri nevis mazlietiņu pārkāpt, bet jau ievērojam pārkāpt noteikumus, lai viņiem varētu pakratīt pirkstu un pateikt, atgādināt, ka nu, jāseko līdz drošībai un ir jāievēro kaut kādas normas, lai neaizskartu citus. Savukārt, Tom, tevis gribēju vaicāt,
kāpēc šāda sistēma vispār ir nepieciešama? Nu, kāds ir tas mērķis un kā tas veicina sabiedrības drošību? Jā, nu šajā gadījumā es domāju, ka tā sistēma ir nepieciešama ļoti vienkārši iemeslu dēļ, jo citādi, jo patiesībā ir diezgan grūti kontrolēt dronus, nu, jo, ja mēs skatāmies, nu, piemēram, pa pilsētu brauc automašīnas, tur ik viens izejot ārā, viņus redz, ik viens, mums ir ļoti daudz aktīvu cilvēku, kur sūta pārkāpumus un tam līdzīgi, bet, ja mēs runājam par droniem, nu, ja viņš lido, īpaši, ja viņš lido ārpus šī atļautā augstuma, nu, piemēram, jau 200 metru augstumā vai kā tam līdzīgi, viņu visdrīzāk neviens neredz, bet tajā pašā laikā apdraudējumu viņš jau rada. Lai daļai arī tādēļ, lai policistam nebūtu jāņem tagad binokls un jāstās visās vietās pilsētā gaisā, nu tad ir šī ta sistēma, kur mums patiesībā, kas darbojas, nu, līdzīgi kā video novērošanas kameras pilsētā, tikai vēl efektīvāk, jo tajā mēs varam izfiltrēt, kādus tieši nu, pēc parametriem, ko mēs tieši gribam ieraudzīt, par ko mēs gribam automātiski jau saņemt kaut kādas paziņojumus, un tad jau atliek tikai reaģēt. Es atļaušos vēl nedaudz patirzāt sīkāk tom šo jautājumu, kur tas bīstamības aspekts šajā visā stāstā, nu labi, nu sīts kā ots, nu lidinās apkārt, nu labi, kas par to, nu labi, kaut kur lidinās, novēro mani, laikam jau arī vairs nav nekāds pārsteigums, bet kur tas drošības bīstamības aspekts, vai tur arī šo var izmantot arī kaut kādā veidā ļaunprātīgi? Te ir vairāk aspekti, droši vien Ilmārs mācēs drusciņi vairāk pastāstīt tieši par avio apdraudējumu, jo mums ir pilsētā šīs te zonas, kur nedrīkst pacelties augstāk par 50 metriem, ir zonas, kur drīkst līdz šiem te 120 metriem, kas ir nu, tāda populārākais ierobežojums. Bet, nu, protams, ka arī, ja tas notiek kaut kādās publiskās vietās īpaši, tas notiek koncertos un tam līdzīgi, nu, mēs arī nevaram ļaut, kuram katram vienkārši lidot, īpaši tad, ja vēl nav apdrošināts, nu, tad tā ierīce arī var kādu uzkrist virsū, lai gan, nu, it kā šķiet tādas, nu, tāda, it kā, kāda tad ir iespēja, ka es te viens lauka vidū stāvēšu un tieši man uzkritīs virsū, bet tajā pašā laikā, daudz domā, kāda ir iespēja, ka es braucot ar savējo kuteri pa, nu, vai ūdens motociklu pa Daugavu vai pa jūru saskriešos ar kādu. Un ticiet vai nē, arī ūdens satikšanas negadījumi ir diezgan bieži parādība. Nu, nav tā kā ar automašīnām katru dienu, bet vasaras sezonā arī tāda lieta notiek. Nu, skaidrs, ka aviācijā tas uzreiz jau ir jautājums par liels drošības jautājums, gan jau Kilmārs varēs papildināt, bet arī mēs esam ziņās, mēs šeit stāstījuši Rihardu savulaik, ka viena drona dēļ vesela lidots darbība tiek apturēta, cilvēki paliek pie vārtiem, gaida lidmašīnas, viss kavējās, nevar nosēsties, nevar pacelties, tur uzreiz jau ir liela ķēpa, un laikam jau tāpēc Ilmāra arī ir vajadzīga arī šāda sistēma, lai aviācijas nozare pasargātu un izvairītos no šādiem gadījumiem, bet varbūt Ilmār to arī ieskicēt jau sīkāk par to tehnisko darbību, kā šī sistēma strādā, cik nu drošības noteikumi atļau mums ieskicēt, ir kāds liels sonārs, kas griežās, ir kādi sensori, kā tas tehniski strādā? Nu, ar uztveršanas iekārtām lieta ir tāda, ka ir daudz un dažādi šīs tehnoloģijas, tās tiek kombinētas kopā, sīki niansēs gan es droši vien nevaru stāstīt par konkrētajām iekārtām, bet katrā ziņā, nu, ko ir būtiski zināt, ka arī ar mūsu rīcību esošajām uztveršanas iekārtām var noteikt gan atrašanās vieta horizontālā plaknē, gan arī lidojuma augstumu, tāpat arī iegūt informāciju sīkāk par pašu dronu, kas tas ir par dronu, un arī ir iespējams noteikt tāldības pilota atrašanās vietu, lai attiecīgi jau pēc tam varētu uz to reaģēt. Un cik liels rādījus ir tā informācijas ieguvē? Tas ir lielā mērā atkarīgs, kā tās iekārtas tiek izvietotas. Nu, tas jūs pateikt jums kaut kādus kilometrus, vienā reizē tas var būt viena kilometra, otrā cita, un ja viņas pārvieto, tad attiecīgi tas arī mainās, un tas lielā mērā ir atkarīgs, ka automašīnām ir pārvietojamie radari, tāpat arī šeit, nu,
nebūtu korekti, ja es pateiktu kaut kāds konkrēts metrus, pēc kuriem cilvēkiem vairs nevajadzētu satraukties. Tom? Varbūt nesakot precīzi, kāda tur ir tie rādījusi, nu es varu pateikt to, ka ziņas par iespējamiem šiem pārkāpumiem mēs saņemam visā pilsētā, tā kā nu, Rīga visa lielā mērā ir no tā. Rīga ir drošībā. Jo, lai saprastu, ap lidlauku Rīga ir tāda gaisa satiksmes zona, kur tiek kontrolēti, kā visi gaisa kuģi lido, un tad attiecīgi arī šī te Eiropas projekta mērķis ir uzlabot drošību lidlaukam Rīga, un tad arī attiecīgi maksimāli cenšamies, lai būtu visa šī lielā zona pēc iespējas labākā pārklājumā. Jā, es sapratu, un tā tad var noteikt augstumu, atrašanos vietu, jā, tā teikt, horizontālā plaknē, vertikālā plaknē, bet vai ir iespēja arī iegūt kādu informāciju par pašu dronu, piemēram, nu, teiksim, kas ir tā īpašnieks, vai, nu, piemēram, tas ir reģistrēts, respektīvi, vai var arī dabūt kaut kādu, nezinu, viņa to reģistrācijas numuru, un vai šī sistēma var arī to dronu nosēdināt, ja tas ir nepieciešams? Kā jau teicu, ir iespējams iegūt informāciju par pašu arī dronu, par to, vai mēs uzreiz redzam, kas ir īpašnieks, te gan jāsaka, ka uz doto brīdi regulējums neparedz prasību piereģistrēt katru konkrēto iekārtu, piereģistrējis attiecīgi šis te lietotājs. Ja mēs skatāmies nedaudz plašāk ar šo te projektu, kas mums ir ar to kontrolas uzraudzības vispār sistēmu kopumā, tā iecere ir veidot tādu sistēmu, lai mazinātu arī privātumu un drošības, tā kā no angļu valodas to, ko ir security riskus, ka visticamāk lidojumus turpmāk nāksies iereģistrēt, un līdz ar to caur šo te iereģistrēšanas procesu arī būs izsakojamība, kurš veids tos lidojumus, un, protams, ar piebildi, ka izsakojamība ir tikai tiem dienestiem, kuriem ir tiesība piekļūt šādai informācijai, un savukārt sabiedrībai ir nedaudz lielāks miers par to, kas tur lido, jo nenoliedzami mēs saņemam diezgan bieži zvanus par to, ka ir satraukušies cilvēki, ka zagļi skatās, kas notiek viņu īpašumos, kaut arī nu, es gribētu ticēt, ka lielākajā nospiedošā lielākajā daļā gadījumā tie ir pavisam nevainīgi lidojumi ar droniem un rada vienīgi tādu neizpratnes draudus. Un tas ir arī liels piemērs, ko jūs minējāt, ka lidlauks tika slēgts. Ļoti iespējams, ka tajā konkrētajā vietā nebija tik tieši apdraudējums pašam gaisa kuģim, bet ņemot vērā, ka nav informācijas, kas tas ir, ko viņš dara, tas rada to lielāko risku. Un attiecīgi tādēļ arī tika slēgts lidlauks jūs minētais. Arī mums, starp citu, ir jau vairākas reizes nācies slēgt lidlauku. Tas gan nevienmēr skaļi tiek publicēts, bet uz atsevišķiem periodiem, tiemžēl arī Rīgas lidlauks ir bijis slēgts. Nu, mums šajā gadījumā nevienmēr ir baigi svarīgi noskaidrot jau pirms ierašanās notikuma vietā, kurš vārdu uzvārdu kaut vai šim te pilotam, jo notikuma vietā var ierasties salīdzinoši ātri, un, kā jau Vilmārs teica, ir iespējams noteikt ne tikai drona, bet arī pilota atrašanās vietu, un līdz ar to tur jau policija ierodas notikuma vietā, un šos te datus noskaidro pēc tam. Savukārt par nosēdināšanu runājot, nu, tādā ikdienā lietojumai tehnikai, teiksim tā, nav šāda iespēja, bet atsevišķos gadījumos piesaistot atsevišķus sadarbības partnerus, varbūt nesaukšu šīs iestādes vārdā, bet ir diezgan skaidrs, par kurām es runāju droši vien. Šāda vispār teorētiski šāda iespēja pastāv, un tāpat ir izmantota dažos pasākumos šovasar. Te varētu iestrepināt joku, es pat nezinu, kas tā par iestādu varētu būt. Itālijā saulēja, ka rērgļiem tos dronus mēģināja nosēdēt, varbūt, ka Rīga zooloģiskais dārs. Bet labi, tas tāda liriskā atkāpe. Cik ātri tom ir jārēģē? Kāds ir standārta reaģēšanas laiks uz šādiem izsaukumiem pēc jūsu kārtības noteikumiem vai kā to varētu nodefinēt labāk? Nu, tāda konkrētā ierobežojuma vai noteikuma, cik mums ātri ir jāizbrauc, protams, ka mums īsti nav, bet nu, jo ātrāk, jo labāk. Bet tieši tādēļ mums ir attiecīgi, nu, teikt, plānot šie te resursi, mums ir visās rācijās un arī automašīnijās iekšā GPS-i un tā tālāk, un tad jau šis te operatīvās vadības centra darbinieks, viņš redz, kur atrodas visas automašīnas, kur atrodas mūsējie kājinieki, tā teikt,
un tam līdzīgi, un tad jau var vienkārši aizsūtīt tuvāko, ja viņš konkrēti jau tajā brīdī nav aizņemts kādā citā svarīgā notikumā. Nu, ja viņš ir aizņemts, nu, tad sūta otro tuvāko. Vai, piemēram, šādu iekārtu var noteikt, ka, kad kāds drons ir nozagts, nu, ja kādam nozog dronu, līdzīgi kā ar šiem mazajiem izsekošanas iekārtām, dažādām operētā sistēmām, dažādiem ražotājiem, kur ielikt, nezinu, pie maka, pie atslēgām, nu, vai līdzīgā stilā arī var zaktu dronu atrast ar šādu sistēmu, vai tik sīki mēs vēl nevaram ieraudzīt par droniem informāciju, Ilmārs, cik tur detalizēti var šo visu piefiksēt? Nu, es domāju, ka Toms šo te var atbildēt pēc savas pieredzes. Jā, nu praksē mēs vēl tik tālu neesam nonākuši, un te ir tas viens aspekts, nu, ka pašlaik šīs ierīces nav obligāti jāreģistrē, vismaz ne visas, un līdz ar to nu, nav tādas apsevišķas datubāzes, kā, nu, piemēram, CSDD, kur visas automašīnas ir reģistrētas, un kur mēs varētu pārbaudīt, latviski sakot, cross-checkot, attiecīgi datus par redzlokā nonākušo dronu un to dronu, kurš ir nozakts. Bet te es uzreiz vēlos piebilst vēl vienu ļoti būtisku niansi, Tas ir pats iesniegums policijai, jau ziņojums par to, ka vispār kaut kāda dzādzība ir notikusi, jo bieži vien cilvēki gaida, ka policija tagad pēkšņi atradīs nozaktu telefonu, nozaktu datoru vai vēl kaut ko, bet izrādās, ka iesniegums nekāds nav bijis, un kā tad policija vispār kaut ko var noskaidrot. Un tur gan, protams, ka vairāk ar šīm dzādzībā nodarbojas valsts policija, bet arī no savas pieredzes valsts policijā es atceros, ka ir bijušas vairākas tādas situācijas, nu, ka tiek noķerts, nu, teiksim, tāds zagls ar stāžu, un pēc tam pie viņa mājās uztais kratīšanu, pie viņa atrodot, piemēram, 50 mobilos telefonus. Salīdzinot visādas e-mail kodus vai jebkādas citas identificējošās zīmes, izrādas, ka kādiem 5-10 telefoniem īpašnieku mēs reiz varam atrast, jo redzam, ka rekur ir bijis iesniegums un ir arī iesniegumā norādīta šī identificējošā informācija. Un visus pārējos ir jāliek mājaslapā atrastās mārkas un tad jāgaida, ka kāds pieteiks. Nu, protams, arī mēdīs ir piesaistam tādās situācijās. Tā. Piebilde tikai tāda, tie, kas varbūt vēl nav saskāršies paši ar to prasībām, kas jāievēro veicot lidojumus ar droniem, tā ir viena no pirmajām lietām, kas jādara, ir jāreģistrējas kā lietotājam, jāiegūst reģistrācijas numurs, un ar to numuru ir jāmarķē attiecīgi drons. Un tādā veidā arī pieņemsim, ja negluži nozags, bet var gadīties, ka tiek pazaudēta kontrole, viņš kaut kur aizlido, pazūd, kaut kur varbūt nokrita, un ja to atrod, tad attiecīgi tādā veidā var arī to dronu atgriezt īpašniekam. Mums ir vēl palikuši tādi daži praktiski jautājumi, uz kuriem mēs varbūt gribam tādas īsas atbildes. Nu, viens ir tātad bez šīs pieminētās jau reģistrēšanas, Ilmār. Nu, kas ir tas minimālais komplekts, kas ir jāizdara katram, kurš grib droši lidināt savu dronu? Minimālais komplekts. Tātad pirmkārt reģistrējamies, marķējam dronu. Noteikti iesaku ieiet Civilās aviācijas aģentūras informatīvajā mājaslapā droni.ca.lv, kur iepazīties ar pamatlietām, kas ir jāzina. Pamatlietas ir nedrīkst veikt lidojumus augstāk par 120 metriem, ja nav noteikti zemāki ierobežojumi. Apkārt Rīgai ir gana lielā teritorijā ierobežojums 50 metri. Tālāk diezgan būtisks nosacījums ir saglabāt dronu šī tāldības pilota tiešā redzamībā, proti redzēt visu laiku, kur tas drons lido, lai varētu izvairīties no šķēršļiem. Un nepietiek ar to, ka mēs skatāmies kamerā, mums ir jāredz pats drons. Un tad attiecīgi jāievēro drošs attālums no trešām personām. Tas ir atkarīgs no tā, cik smagu un ar kādām tehniskajām niansēm dronu mēs izmantojam. Un tad beigās ir jāstāst arī kartē vai konkrētajā vietā nav kaut kāda specifiska ierobežojuma, kāda objekta, kur tuvumā tie lidojumi ir iepriekš jāsaskaņo, vai varbūt viņi ir vispār aizliegti. Tas galvenās lietas. Lieliski, paldies. Esam, manuprāt, uzzinājuši par jaunu arī savā ziņā inovāciju priekš Rīgas, kas tiek izmantota, lai padarītu mūsu dzīvi drošāku, jo, nu, zinām, draudi var būt gan mūsu skart šeit uz zemes, gan arī izrādās debesīs. Tā kā, liels paldies
gan Ilmāram Ozolam no Civilās aviācijas aģentūras, kā arī Tomas Adolskim no Rīgas pašvaldības policijas par to, ka iepazīstinājāt mūs un klausītājs ar šiem jautājumiem. Paldies jums, kungi! Vislabu! Aha! Paldies, ka noklausījies mūs līdz galam! Ja patika, uzspied like, atstāj komentāru vai padalies ar draugiem! Un nobaud arī citas epizodes, kā arī seko mums, lai nepalaist garām savu ikdienas tehnoloģiju ziņu devu!